Patversmēs nonāk ar vien vairāk mājdzīvnieku, kurus pamet un pat atstāja piesietus pie koka dziļi mežā. Iemesli ir dažādi, taču speciālisti lēš pie vainas saimnieku mazā rocība un vienaldzība pret dzīvniekiem. Salīdzinājumā ar citiem gadiem šoziem patversmēs nonāca par 20% vairāk dzīvnieku, kuri tagad gaida jaunus saimniekus ar cerību, ka tiks mīlēti un nesaskarsies ar vardarbību. Turpina Ilze Daukanta Stērģe no Zemgales reģionālās televīzijas. Gadu vecs suņa puika bez čipa atrasts piesiets pie koka. Transportēšanas būrī pie patversmes vārtiem atstāts melnbalts kaķis. Šie ir tikai divi no daudziem gadījumiem, par kuriem pēdējā laikā saņem ziņas patversmes. Šobrīd vairāk ir cilvēki, vecie ļaudis dodas uz pansionātiem. Ļoti daudz ir bojā gājušo cilvēku, kas ir veci cilvēki un miruši, nokļuvuši slimnīcā un suņi nokļūst pie mums. Un šis cipars ir pieaudzis, jā, pilnīgi viennozīmīgi. Kā norāda patversmes, pēc tuvinieku nāves tieši dzīvnieki ir tie, kuri kļūst lieki un nevienam nevajadzīgi. Ja suns ir čipēts, nav tik vienkārši izmest ārā, jo mēs varam atrast šo saimnieku. Ar kaķīšiem, diemžēl, ir daudz lielāka bēda, jo jā, kaķi ir anonīmi, viņus var izmest ārā, aizvest kaut kur tālāk. Un šādi gadījumi arī ir bieži, kā zvana cilvēki no mājām kādām un saka, jā, mēs redzējām piebrauc mašīnu, izmet kaķus ārā pie mums. Kaķi mīļi mājas, kaķīši var redzēt, ir bijuši savu saimnieku mīluļi, bet vienkārši ir izmesti kaut kur pie svešā mājām, svešā vietā. Dzīvnieku aizsardzības organizācija Dzīvnieku policija sadarbojas ar 35 patversmēm un biedrībām visā Latvijā, meklējot pamestajiem dzīvniekiem pagaidu mājas. Nu, viens no iemesliem varētu būt lielie rēķini, jo tad cilvēki saprot to, ka nu, tad, kad rēķins ir reizes divas lielākas nekā tu esi pieradis, kas lielai daļai tā šobrīd ir, tad nu, vēl vienu muti mājās uzņemt, ko pabarot, ir grūtāk. Un pie reizes arī cilvēki, kam jau ir mājdzīvnieki, viņi saprot, ka viņi nespēja vairs parūpēties, zvan uz patversmi, saka, ka vēlās atdot. Tieši cilvēku modrība ir tā, kas palīdz paglābt nelaimē nonākušos dzīvniekus, un tur atzīst, ka nereti patversmē nonāk pat veselas dzīvnieku kolonijas. Ne tikai mantu vācēji, bet arī dzīvnieku vācēji. Kaut kādā brīdī cilvēki saprot, ka netiek galā vai arī kaimiņu sūdzību dēļ. Gan patversmes, gan organizācijas, gan arī vetārsti uzsver, ka jāmeklē risinājumi un iespējams jāmaina likumi. Es domāju, ka Latvijā ir jāpieņem noteikumi, cik vispār dzīvniekus var turēt, un tāpat jāievieš turētāju vecuma ierobežojumi. Es savā darbā atrunāju vecāka gadagājuma cilvēkus ņemt dzīvniekus, jo viņi iegrib pēc beznosacījuma mīlestības sniegšanas nenāk par labu dzīvniekam. Šobrīd patversmes ir pārpildītas. Daudz no dzīvniekiem patversmēs dzīvo jau vairākus gadus, taču cerība atrast savu saimnieku un savas mājas nav zudusi nevienam. Ilze Daukanta Stērģe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.